Re, viss ēters ir te! Saimes aizsardzības un iekšlietu komisija atbalsta Jēkabas traumas atkārtotu virzīšanu korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieka amatam. Galīgais lēmums vēl jāpieņem Saimē, taču komisijas sēdē izskanēja arī atzinumi, cik zema interese ir par vadītāju iestādes vadītāju amatu konkursu. Turpinamā dar līdzīte. Līdzšinējais knāba vadītājs Jēkabs Strauma bija viens no diviem pretendentiem, kurš pieteicās konkursā iestādes vadītāju amatam. Aizsardzības komisijas sēdē izskanēja vairāk viedokļu, ka mazās konkurences dēļ būtu rīkojams jauns konkurss. Knāba konkursa vadītājs skaidroja, ka zemā interese ir skaidrojama ar augstajām prasībām. Likumā ir noteikts gan šīs izglītības, darba pieredzes un citas specifiskas prasības, kuras zināmā mērā jau ierobežo pretendentu skaitu. Providus pētniece Līga Stafecka sēdē sacīja, ka Straumam izdevies uzlabot knapu tēlu sabiedrības acīs, tomēr būtiski audzis to iedzīvotāju skaits, kam nav viedokļa par knapu darbību. Sabiedrība nepamana kādas būtiskas izmaiņas tajā, kas ir noticis, vai tā ir augsta līmeņa korupcija vai šīs sadzīviskā līmeņa korupcija. Straumas sēdē norādīja, ka pat laban knap strādā kā vienota komanda un iestādē nav būtisku problēmu, kas ierobežotu knap darbu izpildi. Tā nepamanība, kāpēc knap mazāk sabiedrība ir redzējusi pēdējos gados, mums pašiem ir diezgan liels tāda neizpratne, un mēs neko citu, kā to izskaidrot ar milzīgos informācijas gūzmu saistībā ar šo Covid un šobrīd arī ar karu. Komisija ar balsu vairākumu atbalstīja Saeimas lēmumu projektu par Straumas iecelšanu knap vadītāja amatā. Pretbalsoja koalīcija esošie konservatīvie, kur uzskata, ka būtu jārīko atkārtots konkurss. Sabiedrība sagaida tomēr no tādu plašāku kandidātu loku. Straumam šā gada 14. Jūnijā beigsies līdzšinējais pilnvaru termiņš knap priekšnieka amatā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.